Drošības apsvērumu dēļ Sarmīta Cīrula nevar atklāt, kur viņa šobrīd atrodas, bet viņai nebūs iespējas doties uz Kīvu, lai balsotu Latvijas vēstniecībā Ukrainā. Diemžēl šī ir pirmā reize, kad es nevarēšu tikt uz vēlēšanām, jo es nevaru izrauties no frontes. Tā kā mums situācija ir ļoti, ļoti saspringta un kā galvenā kāvis mediķi esmu šeit, es ļoti, ļoti lūgtu, lai jūs to izdarītu manā vietā. Sekojot līdzi notikumiem Eiropā, Sarmīta jūt Kremļa elpu, un tas viņu biedē. Katrs, kurš neatdod savu balsi par kandidātu ar Eiropas vērtībām, dod iespēju uz Briseli aizbraukt kādam, par kuru patiesajiem nodomiem ir šaubas. Mēs tagad redzam Ungāriju, Slovākiju. Mēs redzam, Vācijā cilvēki ir attiecīgi draudzējās ar Putinu un tiek ielikti tur. Diemžēl, ja mēs to nedaram, tad kā cits to iet izdarīt un kā cits iet ievēlēts. Nevienam nav tiesības iet un atņemt otram dzīvību. Nevienam nav tiesības šaut pa civiliedzīvotājiem un nogalināt tos. Ukraina, diemžēl, nebija izvēlējusies doties uz Eiropu un uz NATO. Latvija to izdarīja. Putins pārbauda, ko NATO darīs. Ja būs kaut kas ar Latviju, Lietuvu un Igauniju. Kā jau arī teica mums Latvijas valsts prezidents, Daugavpils, Narva, Klaipēda. Un tad man arī jautājums, vai NATO mūs aizstāvēs. Un tas ir tas, ko Putins vēlas – pārbaudīt mūsu robežu. Sarmīta aicina kritiski vērtēt līdz šim padarīto vienalga, vai kandidāts jau darbojies Briselē vai strādājis Latvijā. Neejiet pret savu sirdsapziņu, ejiet ar savu sapratni, ar gudrību. Tie nav tikai skaisti vārdi un skaista alga ar skaistiem palīgiem, bet tā ir reāla atbildība, kur viens cilvēks var nest postažu vai viens cilvēks var mainīt. Notikumus Eiropā un visā pasaulē. Es jūs ļoti lūdzu aiziet nobalsot, lai mūsu valsts pārstāvētu tie spēki, kas ir tiešām darbojās Latvijas valsts interesēs. Sarmīta paliek frontē, tur šobrīd iet ļoti smagi. Aikīns, Latvijas televīzija.